Un vai tu zini, kas notiek, kad iebāžu spuldzīt mutē? Mute kļūst lielāk. Viņa nevar dabūt ārā? Nevar dabūt ārā. Labi, pieņemsim. Jā, spīd mute. Tad dažas stundas negribas dzert. Gudra doma, gudra doma. Nevar dabūt ārā. Jo? Jo, nevar dabūt ārā. Kāpēc? Nu, nevar dabūt ārā. Kas notiek, kad iebāž pudeli ausī? Nekas. Kas notiek, kad iebāž spuldzīt mutē? Nekas. Iedegas gaismu? Nē, nevar izņemt ārā. Iedegas gaismu, nevar izņemt ārā, izlēst. Nevar izņemt ārā. Cin, cin! Viņi nevar dabūt ārā. Palai gaiši. Tad jābrauc uz slimnīcu. Kāpēc cilvēks saka, ka jābrauc uz slimnīcu, kad jau var pulcīt no tā? Tas ir neatbildēts jautājums. Viņi sākumā liekas, ka viņi var dabūt ārā, bet pēc tam nevar viņi dabūt ārā. Vai tu zini, kas notiek, kad iebāž spuldzīt mutē? Viņi iedegās. Nekas, ja viņi nav aizdegt. Michael Scofields beigās, diemžēl, nomirst. Bet viņš atgriežas doktorā Hausā. Var redzēt visus netīrums, kas ir mutē. Ja iebāž nepareizo galvu, tad nevar būt ārā. Opa! Labi. Metro nenes atbildīja par to, ja jūs ieliekat spuldzīt mutē.